Re, viss ēters ir te! Santa, daudz laimes dzimšanas dienā, lai tev jaukas izrādes šai sezonā, lai daudz interesantu un sarežģītu darbu turpmākajās sezonās. Pamāji arī tu. Leļu teātra aktrisē un režisorē Santai Dīdžas šodien jubileja. Tā kā teātrī pirmdienas aktieriem ir brīvās dienas, kolēģi gaviļnieci suminās rīt, bet kultūras ziņās jau šobrīd nodod apsveikumus, atklājot raksturīgāko par savu mīļo kolēģi. Mums steidzīgi vajag saskaitīties! Santa ir ļoti tā raksturotāja, to varētu laikam saukt tās lomas. Viņai ir ļoti garšīgas. Viņa ļoti pedantiski pieiet visam, ko viņa dara. Viņa katru mazāko, katru niecīgāko tārpiņu, ja? Viņa viņu izstrādās, viņa viņam atradīs visu pamatojumu, motivāciju. Santa Dīdžas Latvijas Leļu teātrī sāk strādāt 1994. Gadā. Nospēlēto izrāžu skaits iestiepies 4. desmitā un izveidoto raksturu amplitūda visplašākā, visspilgtāk izpaužoties raksturu lomās. Nu tad šņiru šņaru ar sparu uz priekšu. Paliec tādu, kādu tu esi. Nekad nezaudē ne grama no savas būtības. Viņa ir no tām aktrisēm, kur ir ļoti prasīga pret sevi un pret citiem. Viņa ir ļoti mērķtiecīga, ambicioza uz profesiju. Un tas ir labi šajā nozīmē. Viņa ir ļoti saprotoša. Santa nekad nezaudē modrību attiecībā uz savu lomu un arī attiecībā uz izrādi kopumā. Man Santa ļoti patīk raksturu lomās. Viņa ir tik aizkustinoša. Un tas ir tik, viņa, man liekas, ka tās ir tās lomas, kurās viņa izliek kaut ko no savas dzīves vai no savas pieredzes, ko viņa citādi nevar. Es novēlu Santai, lai viņas sekotāji būtu tādi kā viņa, attieksmē pret pieredzi un pret zināšanām. Jā. Čau, Santa. Lai tev forša dzimšanas diena. Daudz laimes, stipras veselības un spilgtu lomu vēlējumiem pievienojas kultūras ziņu komanda. Aneta Lesīte, Dzintars Spriņas, Latvijas televīzija.